Arī šogad Gētes institūts piedāvā aizraujošu jaunāko vācu filmu izlasi Daugavpilī. No 25. līdz 27. novembrim Daugavpils kinoteātrī Silverscreen būs iespēja bez maksas noskatīties 5 vācu filmas. 24. novembrī 2018. kinodienas ievadīs filma Acu augstumā. Tas ir stāsts par bērnanamā dzīvojošo Mehiju, kurš atrod norādes par savu bioloģisko tēvu, taču satikšanās brīdī atklājas, ka vīrietis nemazākā mērā neatbilst Zena iztēlotajam tēva tēlam. Sestdien 25. novembrī 2018.30 Larsa Kraumas spēlfilma Valsts pret Fritzi Baueru. Par izšķirošo posmu Frankfurtas ģenerālprokura Fritzi Bauera izmeklētāja karjerā. Bet 2030. Vācu kinodienas turpinās filma Kanibālu laiks, kas 2015. Gadā saņēma Vācu kinobalvu. Savukārt svētdien 26. novembrī 2015. Skatītājus priecēs Jakoba Lasa enerģētiskais daudz apbalvojumu saņēmušais kinodarbs Love Stakes. Tas ir nesamākslots mīles stāsts starp diviem cilvēkiem, kuri rīvējas savu atšķirīgo dzīves veidu dēļ. Vācu kinodienas noslēgsies 26. novembrī 2017. Režisora Kristiāna Ciberte tragikomēdiju Tour de Force. Šis ir stāsts par uznāvi slimo Hannesu, kurš kopā ar saviem draugiem neko ļaunu nenojošo dodas velobraucienā pa Beļģiju. Filmas tiks demonstrētas vācu valodā ar sinhrono tulkojumu un subtitriem latviešu un krievu valodā.